Šoreiz raidījumā runāsim par autovadītāju kaitīgo ieradumu pārgalvīgām apdzīšanām, kas būtu jādara uz autoceļiem, lai izvairītos no miegainiem šoferiem. Un raidījuma noslēgumā izbrauciens ar aktieri Ģirtu Ķesteri. Bērni nav klāt, bet tu gadījumā neesi tas Leons vai Feliks, un viņi tajā laikā pat dzimuši nebija. Tas nozīmē, ka viņi to visu tagad vēro atkārtojumos skatās. Zaļā gaisma šovakar 10:00 kanālā RTV.